Pagājušā gada nogalē noslēdzās Madonas Novada pašvaldības rīkotā biznesu ideja konkursa Madona var labāk otrā kārta. Tā mērķis ir mudināt un iedrošināt iedzīvotājus pievērsties uzņēmējdarbībai. Katrs konkursa uzvarētājs saņēma 1000 latu, jeb nedaudz vairāk kā 1400 eiro, lielu atbalstu savas biznesa idejas realizācijai. Iesniegto ideju nebija daudz, taču visas no tām bija dzīvotspējīgas, atzīst Romāns Hačatarjans, Madonas Novada uzņēmējdarbības un turisma attīstības nodaļas vadītājs. Tas atšķirās no iepriekšējā konkursa, kas noritēja martā ar to, kad mēs finansējām uzņēmumus, mēs finansējām viņam tiem uzņēmumiem konkrētām lietām, konkrēta lieta iegādēja pamatlīdzekļu vai apgrozāmo līdzekļu iegādēja katram uzņēmumam pa 1000 lati. Iepriekšējais konkurss bija ar balvu fondu un iepriekšējā konkursa idejas nebija jārealizē, lai saņemtu balvu. Viena no uzvarētājām ir apģērbu šūšanas uzņēmuma Sijā Ūla Kits īpašniece un dizainere Vineta Vaļka. Vineta modes sfērā darbojas teju 10 gadus. Ļoti daudz ir sasniegts. Vineta ir piedalīsies starptautiskās izstādēs Maskavā, savus tērpus demonstrējis Rīga Fashion Mood, kā arī modelējus un čūsti tērpus šovam Dejo Nost. Taču biznesā nākas saskarties arī ar grūtībām. Idejas ir, bet trūkst finansējuma, tāpēc Vineta atzinīgi vērtē iespēju piedalīties konkursā. Var uzlabot savu produktu kvalitāti, jo ir iespējams iegādāties iekārtas, kas ir ļoti svarīgi, jo var veikt vairākus procesus, kas saistīts ar modeļiem. Par iegūto finansējumu iegādātas divas šuvmašīnas, kas dot iespēju palielināt ražošanas apjomu. Pašlaik aktīvi tiek meklētas darbinieces šuvējas. Vineta atzīst, ka tas nenākas viegli, taču viņa ir optimisma pilna un cer, ka pavisam drīz darbinieces atradīsies. Tiek izveidot jauno kolekciju rudens ziema un 25. Februārī es došos kopā ar vēl 10 bērnu apģērbu zīmoliem uz Maskavu, kur būs Latvijas nacionālais stends. Mm-hmm. Un tas jau būs otrā izstāde, jo pagājušo gadu septembrī mēs bijām pirmoreiz izstādē, kur bija lieli panākumi ar to, kad interesē vispār Latvijas bērnu apģērbu produkti. Vinetas ambīcijas neapstājas tikai pie apģērbu modulēšanas un ražošanas. Viens no viņas sapņiem ir ieviest modi Madonā, organizējot tikšanās, kur ieinteresētie varētu dalīties pieredzē un veidot mazas modes skatas. Idejas ir labas un dzīvotspējīgas, tāpēc arī šogad tiek plānots konkurss. Madonas Novada uzņēmējdarbības un turisma attīstības nodaļa aicina nebaidīties un piedalīties konkursā.